Re, viss ēters ir te! Labrīt! Tālākās dienas Latvijā būs visai vēsas, jo vakar Latvijas teritorijas šķērsoja augstā atmosfēras fronte. Līdzi tā sev nes arī augstāku gaisu. Līdz ar to gaisa temperatūra šodien Latvijā sasniegs tikai plus 16, plus 19 grādus. Daudz vietas sagaidīsim lietu, tas būs īslaicīgs. Vietām gaidāmas arī pērkona lietusgāzes, kas būs stipras, tādēļ aicinu sakot arī aktuālajai brīdinājuma informācijai. Gaidāmas arī brāzmaiņas vējš negaisa laikā. Bet kopumā gaisa temperatūra, vējš būs lēns līdz mērens un pūtīs no rietumu puses. Rīgā arī pa laikam ir gaidāms lietus diena vēsa plus 16 plus 18 grādi. Nokrišņi pakāpeniski mitēsies vakarpusē un uz vakarpusi kļūs arī dzestrāks. Arī tālākās dienas būs ar vēsu laiku, īpaši naktis. Naktīs gaisa temperatūra vietām noslīdēs pat zem plus 10 grādu atzīmes. Līdz ar to ir jāpadomā arī par salīgākiem augiem. Gaisa temperatūra tātad naktī uz sestdienu būs plus 8 plus 15 grādi. Dienā gaisa iesils vien līdz plus 17 plus 20 grādiem. Un arī sestdienu vietām ir gaidāms lietus brīžiem līdz stipri un to pavadīs negaisu. Savukārt naktī uz svētdienu gaisa temperatūra būs plus 8 plus 15 grādi, bet dienā plus 16 plus 18 grādi. Ja naktī vietām, tad dienā daudz viet ir gaidāms lietus. Vējš kopumā būs lēns līdz mērens, bet negaisa laikā ir jārēķinās arī ar krasākām vēja brāzmām. Un vēl pavisam īsi par ūdens temperatūru. Ūdens temperatūra Latvijas ūdens tilpēs ir plus 15 plus 17 grādi, bet citviet upēs un ezeros ūdens temperatūra sasniedz 22 grādus. Savukārt Baltijas jūrā ūdens temperatūra svārstās no plus 18 līdz plus 22.